Lai arī Latvijas ekonomikā šogad atsāksies augšupējam, strauja ekonomikas izaugsme nav gaidāma. Par to liecina banku ekonomistu prognozes. Inflācija gaidāma mērena 1,4 līdz 2% apmērā. Jā, tiesa, jau līdz šim strauji ir uzkāpušās pārtikas cenas, turpina aizņemt ļoti lielu daļu no Latvijas iedzīvotāju ienākumu groza. Vai un kā pārtikas cenas varētu šogad mainīties? To mēs vaicāsim tūdaļu Agroresursu un Ekonomikas institūta lauksaimniecības tirgus veicināšanas centra vadītājai Ingūnai Gulbei. Labrīt! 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 Pērn mēs dažreiz tikāmies, jums bija savi vērojumi, arī bijāt paceļojis, salīdzinājis, bija tāds pierakstu blaciņš, diezgan daudz bija visādu faktu skaitļu par mūsu kaimiņu valstīm. Bet par aktuālo, kas notiek ar pārtikas cenām Latvijā šobrīd, nu, kad mēs jau 24. Gada pirmo, var teikt, mēnesi aizvadījuši, varam palūkoties. Pārtikas cenas nekur pasaulē veikalos tā nemainās strauji pa dienām. 31. Datumā vienas cenas un 1. Datumā citas. Tie ir ilglaicīgi līguma procesi, kas turpinās nu, iepriekšējo līguma robežās. Un jau pagājušā gada beigās tika konstatēts jau daudzās produktu grupās diezgan būtisks cenu samazinājums. Un tas bija ne tikai Latvijā, tas bija Baltijā un arī Eiropā. Bet nu, mēs uz Latviju skatāmies nu, tā kā Baltijas kontekstā. Nu, kuras tās grupas bija? Varbūt kāds nepamanīja? Es ceru, ka pamanīju, jo pienam piemēram bija ļoti būtisks cenu samazinājums. Tas ir sviestam, krējumam, biespienam, visiem piena produktiem bija ļoti liels cenu samazinājums. Nu, ja mēs tā procentos skatām, tas tur nebija daži procenti, bet jau tū 10 apmēram tā, ap 10% tas bija. Tad pagājušā gada beigās vēl dažām produktu grupām samazinājās cenas, kas ilgu laiku bija nu, tādas diezgan augstas. Vispār jau 22. Gada beigas, 23. Gada sākums bija raksturīgs ar ļoti augstām cenām. Un tad otrā pusē pagājušajā gadā viņas sāka samazināties. Tad sāka samazināties arī rīsu cenas, kafijas cenas. Saulespuķu eļai pret augstāko cena samazinājās pat uz pusi, rapšu eļai samazinājās cena. Nu, uz augšu arī dažām pagāja. Arī gada beigās vēl gāja uz augšu. Piemēram, banāni visā Baltijā kļuva dārgāki. Nu, diez nu, tikai pa dažiem centiem, bet apmēram pa 10 centiem kilograms. Bet tas bija visās Baltijas valstīs kļuva dārgāki. Tad salāti podiņos kļuva dārgāki. Es ceru, ka mums atvērtā jaunā siltumnīca palīdzēs noturēt lejā. Un ja skatāmies, kādas vispār tās cenas ir, tad es domāju, tās lielās modernās rūpnīcas, kas vērās kādā no Baltijas valstīm cenas ietekmē, jo, piemēram, Lietuvā un Latvijā sviesta tā cena zemākā, ko veiklos var redzēt, ir apmēram 7 eiro, 7,17 tur bija Latvijas veikalos. Igaunijā, kurā nu, ir atvēries tas jaunā rūpnīca, piena rūpnīca, tas sēpim, tur ir 4,44. Par kilogramu? Jā, cena. To negribas iesaukt. Un Lidlā, man liekas, bija 4,39. Tātad vietējās rūpnīcas ir tās, kuras ietekmē cenu, bet kas ir vēl tas, kas diktē šos noteikumus, tās tendences, kā mainās cenas, jo iepriekš tātad tie bija gan energoresursu izēvielas, degviela, loģistikas, dažādas ķēdes. Kas šobrīd varbūt ir tie galvenie spēles noteicēji? Tie paši, ko jūs nosaucāt, jo tie ir tie galvenie faktori, kas parasti arī nosaka cenas, bet par tām rūpnīcām jāsaka, ka ne jau katra rūpnīca vai katrs uzņēmums, kas atverās, būtiski ietekmē vietējo tirgu, bet tie ir jau tādi Eiropas mēroga uzņēmumi, kas atverās. Un tad, jo lielāks uzņēmums, jo lielāka ražošanas apjoma, jo vienu vienību var saražot lētāk, tas ir ekonomikas pamatlikums. Un ja viņi ražot daudz, viņas var saražot lētu, un ne jau tikai eksportā, viņi arī vietējā tirgu, tad uzreiz var piedāvāt lētāku. Tāpēc mums tās lielās konkurētspējīgas gan rūpnīcas, gan uzņēmumi, viss ir vajadzīgi. Bet kaut kādi regulētie faktori, nodokļu faktori, nu, Igaunijā PVN, teiksim, izmainījās, un ar visu to tas sviests maksā 4, kā jūs teicāt. Jā, gan arī uz pusi mazāk. Jā, nodokļi izmaina kaut ko. Jā, Igaunijā kafija maksā, kafijas kilograms pupiņas maksā tuvu 10, bet zem 10, lētāko var atrast. Tad Lietuvā ir, nu, pa vidu ap 15, un mums ir akcijas nodoklis, mums jau tuvu 20 ir tā lētākā, ko varam dabūt. Jā, savukārt, kā ir ar, ja ir par nodokļiem turpinām, tad samazināties PVN vietējiem augļiem dārziņiem, kam bija ļoti zemā likme, terminēts gan bija šis laiks, daudz bija diskusija, vēl nav 5%, bet nu nav arī 21, vienojās valdība par 12, vai šīs svārstības atainojas, vai vēl atainosies, kā jūs paredzat? Daļā ir produkta atainojas, bet mēnesis vēl nav beidzies, un man precīzu datu par to vēl nav. Bet nodokļi atainojas, jā. Un tāpēc,
tas, kāpēc varbūt mums liekas, ka varbūt mums dažreiz ir vairāk tās cenas lielākas, bet mums viņas nav lielākas kā Igaunijā. Mums ar Igauni apmēram vienādi. Lietuva ir tā, kurai izskatās, ka tās pārtikas cenas tomēr ir lētākas nekā pie mums un Igaunijā. Ka arī veikalu konkurence tomēr ir viens no ļoti būtiskiem faktoriem. Mums veikalos konkurence nav, mums ir tādas divas lielas ķēdes, viena trešā, kas ienāca, un tāda cenu starpība kā pie mums, kad pat produkts starp nu, lētākās mums ir Maxim un Rimi, un tad tālāk mums nav īstus, ko skatīties, tur Mego, Skais, kuru cenas tad ir nu, reiz divi, Skajā reiz divi, nu, tā kā pārējos veikalos. Mums vienkārši trūkst konkurences. Ko tad, jā? Ja mēs tā salīdzināmies ar kaimiņiem salīdzinājāmies, ar veikaliem salīdzinājāmies, man vēl interesē varbūt reģionāli, Rīgā, reģionos, varbūt kā tur atšķirās arī cenas? Gadu apakaļ, pagājušā gada februārī, es izbraucu pa Latvijas pierobežas veikaliem, pārtikas veikaliem no Ezeras līdz Ramatai. Un tad man bija, nu, gribētu teikt, tāds tomēr pārsteigums un pārliecība to, ko es domāju arī iepriekš, kā pierobežas veikalos pirktspēja ir zemāka, un veikalu cenas ir zemākas nekā lielajos veikalos, lielveikalu ķēdēs, kuras pat no tā importētāja vai no ražotāja dabū lētāk. Bet tas mazais veikaliņš, viņš nu, droši vien ir ļoti, ļoti optimizējis visu, ko vien var, jo, ja parunāja ar tiem tirgotājiem, tad daža mazā tā veikaliņa ciemata apgrozījums, ir mazāks par rīdzinieka vidējā algu, bet tas ir apgrozījums, nevis peļņa, tas, ko viņš nopelna. Tāpēc tur jo tā pirktspēja ir tik zem un tā cena nevar būt augšā. Nav visā valstī cenas nav vienādas. Ja mēs par šo te konkurenci, ko jūs minējāt, runājam, ka mums ir tiešām maz šo tīklu, kas var savā starpā drusku paplēsties un pircējam līdz ar to kādu pozitīvu efektu ļaut pamanīt cenu zīmēs, vai tas ir... Nu, tā kā nolemtības jautājums, gluži. Nu, nav īsti, kur iespiesties, no augšas to neregulēsi, vai tomēr ir kaut kādi regulējoši instrumenti, kas to var nu, pagrūst tajā virzienā, veicināt, mudināt kādu liela konkrēti spējīgi attiecīgi spēlētā ienākšana? Nu, ir jau vairāk veidi, var veicināt un aicināt pie sevis lielos spēlētājus, pasaules spēlētājus, bet tas nav tikai veikalu. Jomā, kur mums varbūt vajadzētu to plecu pielikt, lai tie uzņēmēji nāk. Jo mums to jau daudz uzņēmēji ir teikuši, ka mums uzņēmējdarbības vide salīdzinot ar Lietuvu un Igauniju nav tik labvēlīga. Un ne tikai, nu, ja kura veida uzņēmēji, tad skatās uz kuru valsti iet, ja viņi nāk nu, šajā reģionā. Bieži vien viņi aiziet uz kaimiņu valstīm. Tas sniegums efekts, tas aizvedās jā, līdz cenzīmē. Jā, jo tas ir visas uzņēmējdarbības. Tas nav vienas tirzniecības jautājums, tā ir kopējā uzņēmējdarbība. Un tad vēl varbūt, ka mēs vēl vairāk varētu kaut kā atbalstīt un palīdzēt mazajiem vispār veikaliņiem, nu, lai viņi spēlē lielāku lomu kopējā tirgu. Nu, tas ir mazie piemājas veikali, ne tikai pierobežā, bet visā valstī. Arī Rīgā katru dienu nedoties uz lielo ķēdi, bet pāriet pāri ielai un pienu un maizi nopirkt tajā mazā veikaliņā. Bet ja viņš jau tur tagad maksā pusotreiz dārgāk varbūt nekā netālu esošajā... tīklā, kurš Nē, tā arī nav, tas arī ir tāds viedoklis, ka visi produkti lielajās veikalu ķēdēs ir lētāks, ne arī Rīgā mazajos veikalos, jo daudz produkti ir lētāki. Par tuvākām prognozēm, ja īsumā jūs varētu mums ieskicēt, kādas cenas augšupējošas vai lejupējošas ir gaidāmas? Nu, jau saucāt, kas ietekmē tās cenas un pārtikas cenas ietekmē arī laika apstākļi reģionos, bet tas nenozīmē, ka tas, kas notiek Latvijā, ka tam uzreiz būs attiecīgsies cenas Latvijas veikalu tīklos. Reģionā vai no Eiropā, vai piem Austrālijā sausums, vai kas tad tur piena cenas izmainās, un tas arī pasaules cenas ietekmē un mūsējās. Bet šis brīdis ir tas, kad liekas, ka tām cenām vajadzētu apmēram tādām palikt, jo patērētājs vairs neakceptē cenu pieaugumu. Jau sevišķi eksporta tirgos mūsu uzņēmumi redz, ka neskatoties to, ka daudzi ražošanas resursi pieauguši, cenu viņi nevar pacelt, jo nu, Vācija un viņi saka, ka mēs pa dārgāku cenu nepirksim. Un tas liecina, ka arī šeit vajadzētu nu, to pa līmeni apmēram saglabāt, kāds ir pašlaik.